Re, viss ēters ir te! Latvijas Radio Big Band un grupas The Sound Poets koncertu programma šajā pirmsvētku laikā ir uzskatāms piemērs, ka nevienmēr ir jāskan tradicionālajie Ziemassvētku mūzikai, lai radītu svētku noskaņu. Koncerta dalībnieki uzskata, ka galvenā vērtība ir mūziķu personība radošā savienība uz skatuves. Kas ir pilnīgi unikāls šajā koncertā? Nevienas Ziemassvētku dziesmas. Jā, starp citu. Tas nenotiks, tas ir, nenotiks baznīcā. Jā. Tātad īpašs vakars. Koncertā izskanēs grupas The Sound Poets populārākie skaņdarbi Latvijas Radio Big Band saksofoniste Māra Jēkabsone aranžijās. Daudz dalībnieku Ziemassvētku koncertos reti, kur būs Latvijā, tas ir viens. Otrām kārtām būs daudz oriģināla muzikas, 4 pasaules pirmatskaņojumi. Arta Orupa, Krista Plubova, Dāvi Jurkas un The Sound Poets jaunākā veikuma. Es vismaz jūtu šo grupu kā tādu individu, dažādu muziķu, spilgtu muziķu ar savu rokrakstu, ar savu krāsu kopumu, kuru noteikti varētu izmantot arī tā nedaudz eksperimentējot. Un šoreiz tas arī noticis, ir tapuši jaundarbi, kur katrs šis te mūziķis arī tiek varbūt nedaudz izcelts. Latvijas Radio Big Band un grupas The Sound Poets koncerts Rīgas kongresnamā izskanēs rīt, 13. decembrī. Savukārt festivāls Eiropas Ziemassvētka Rīgā noslēgsies 29. decembrī. Līga Gaigala, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.